Lēmumu projektu apstiprināt Ikšķos novada pašvaldības domas saistošos noteikumus. Grozījuma Ikšķos novada pašvaldības domas 2007. gada 27. septembris saistošais noteikumos numur 11 šķērslīgi 2017. Par pašvaldības atbalstu sporta veicināšanu Ikšķos novadā saskaņā ar pielikumā pievienoto redakciju. Uzdot pašvaldības sekretāra cītdien laikā pēc lēmuma pirmajā punktā norādītos saistošos noteikumu parakstīšanas nosūtītos kopā ar paskaidrojumu rakstu elektroniskā veidā varam. Lēmumu izpildu uzdot izpildu direktoram. Kurš par šo lēmumu projektu? Lūdzu balsot. Kurš pret? Atturās? Nav. Paldies. Pieņemts. Numur 13. Lēmumu projektu. 13. Tātad šis lēmumu projekts nebija izskatīts komitejās, tāpēc lūdzu. Tomēr kungu ziņot. Jā, tad šis tā lēmuma projekts ir par grozījumiem Ikšķos novada pašvaldības saistošajos noteikumos numur 19 šķērslīgi 2015 ielu tirdzniecības organizēšana publiskās vietās. Tad pašos saistošajos noteikumos vienīgie grozījumi ir to, ka tātad pielikums numur 2 tiek izteikts jaunā redakcijā no vecās, viņš ar jaunu un jaunu atšķirās ar to, ka jaunajā ir vēl viena papildus tirdzniecības vieta iezīmēta, un tā atradīsies pie Ikšķils pludmales. Un attiecīgi, tad šie te grozījumi ir nepieciešami, lai vasaras sezonā, kad Ikšķils pludmale atmantot daudz cilvēku, arī varētu attiecīgi aktīvāk notikt šī te ielu tirdzniecība. Būs atbalstīt varmēt. Ir jautājums, cik tur tās vietas, tur viena vieta nav klāt tikai, jā? Jā. Viena, jā. Šobrīd tur bija viena, jā. Nu, šobrīd bija viena, un tad vēl starp tātad starp šo kapēnīcu un to vietu, vēl vienu vietu pie vidu. Ko tu plānot pārmērt? Pa vidu. Alu. Nu, šobrīd, nē, šobrīd tur ir tātad saņemts ir iesniegums no Ikšķils uzņēmēja, mūsu konditorijas, Rūberts. Un izvēlašas. Izvērtējot to, kad var sakot, ir šis, tātad jau viena tā tirdzniecības ir, vieta ir, un to tātad Ikšķils saldējums jau ir paņēmis, tad nu, šeit ir atkal cita kaut kāda produkcija, un ja mums tā pludmala vasarā tur ir tāda apmeklēta, es domāju, tas slikti nebūtu, un ir sevišķi, ka tur arī ir tātad šī vieta, kurā vietā var arī izveidot šo pieslēgumu, un man liekas, trešais ir tas, ka neveidosies arī tāda sablīvējums, bet bez viens no otra atstatus, tagad tas netraucēs nevienu otram uzņēmiem, pirmkārt nebūs arī nu, šo tirdzniecības vietu sablīvējums vienā vietā. Nu, tā, nu, izvērtējot to, tad bija šis priekšlikums to ielikt šo vietu tur pa vidu. Pasaukuma laikā arī saglabāsies tās divas, jā? Nu, ja ir kaut kādu pasaukumu, tad viņi tajā pļavā, bet tad pa vidu mēs neliksim neko tādu, vai tas ir kāds cits? Kas regulēs. Pasākumus regulē cits, tad pieņemsim. Bet teorētis tad varēs ielikt tur pa vidu iekas. Jā. Tas ir atsevišķi pa pasākumu vienreizēji. Jā. Tas ir tā jāstīmā, ir noteikti vieta, bet tur var arī iedalīt vairākas tīzniecības vietas. Kā vieta, kur vispār tīko? Es nevis kā tā vieta, kur pārķēt. Termiņš bezgalīgs pavēlēm. Bez termiņš. Nē, nu jā, bet tās atļaujas, jo parasti sinienas atļaujas, viņi ņem uz sezonāli. Pa vietu runājas. Ā, bet pa vietu, jā. Jā? Jā. Jautājumi jau nav. Tad balsosim tātad par šo lēmumu projektu. Veidu šo grozījumu šajā ielu tirdzniecības organizēšanas publiskajā vietā. Šajā pielikumā tad nosakot šo vēl vienu vietu pie Ikšķils pludmalē. Kurš par šo lēmumu projektu lūdzu? Pret. Atvarās. Paldies. Lēmums pieņems. Nākamais lēmums projekts numur 14. Par grozījumiem Ikšķils novada pašvaldības profesionālās ievies izglītības iestādes Ikšķils novada sporta skola nolikumā. Tas komitejās skatīts, un tātad šī, nu, šīs programmas tātad tiek
konkrētās programmas tik izvītrotas, lai būtu sporta skolai pašai iespēja izvēlēties un domāt tālāk par attīstīgumu, jo bežoties tikai ar vienu programmu. Ir kādi jautājumi? Es varu precizējuši. Bet sanāk, ka to basketbols svītro, bet tur šeit, principā, tur nav uzsies tieši un basketbols, un basketbols skola, bet tā ir tur vienkārši sports. Jā, šobrīd jau ir arī orientēšanās. Jā, jā. Tā, lai vienkārši programmas sports. Basketbols ne tāds vispārīgs sporta veids, viņš jau viss. 14. Tu jau izrādi. Nē, nē. Es parādīju par tibīnu. Jā, lūdzu. Vajadzi, jā. Es tev. Sportskolas nolikums, tad sazinoties ar izglītības valsts kvalitātes dienestu par sportskolas nolikumu un tad konsultāciju gaitā tika iegūta informācija, ka ir nepieciešams papildināt attiecīgi viņu papildināt sportskolas nolikumu 10. Punktu ar attiecīgi vārdi pēc vārdiem kārtībā ar vārdiem un valsts izglītības informācijas sistēmā iekavās VIIS. Līdz ar to tad izteikt 10. Nolikuma punktu šādā redakcijā. Iestādi īsteno normatīvos aktos noteiktā kārtībā un valsts izglītības informācijas sistēmā, tajā iekavās VIIS iekavas ciet, licenzētas un akreditētas profesionālās ievirzes sporta izglītības programmas. Nu, tas nozīmē? Nē, nu tas ir tā, tad es saprotu, jā, ka tā, ka tad šī sporta skolā var tikai būt šādas programmas, kas ir akreditētas šajā... Un ir attiecīgi šī sistēmā, kas ir valsts informācijas sistēma, saskaņotas un reģistrētas, papildinājuši šādā redakcijā, un jāsakrīt tām mūsu programām ar tām programām, kas ir šī sistēma. Bet tas nevis būtību šajā jautājumā nemaina. Nē, nē, tas konkretizē to... tas šo lietu un jā, tas nozīmē, ja mēs pēc tam mums nebūs otrreizīgi jāizskata šis, ja mēs pakārši informāciju saņemt. Nākamajā mēnesī būtu tāpat domas lēmumā atkal jāveic grozījumu šo jūs te nolikumā. Nu, jo mums kāds sportlēts tās klāt? Nē, tas ir attiecīgi, es saprotu, ka tas tad ir tāds, bet doma ir tāds, ka man ir kuru sportu vērtas tajā VIIS sistēmā. Ok, sakot, paldies. Labi, tad mēs šito varam... Papildinājumu. Papildinājumu, jā? Jā? Tad par šo redakciju, ka mēs... Gan tātad papildinām 10. Punktu un svītrojam 11. Punktu šajā sporta skolas nolikumā. Jā, to, ka attiecīgi tiek veikt grozījumu, kā tas iepriekš uzstāja pie 10. Punktā, attiecīgi papildināt viņu ar šiem te vārdiem. Un izteikt savu no redakcijā. Ja vajadz var vēlēmēt mums. Jā, nē, savas gaidas, jā? Labi, tad mēs varam balsot. Tad lūdzu, balsosim par šiem izmaiņām sporta skolas nolikumā. Kurš par? Pret? Atturās. No, paldies, lēmums pieņemts. 15. Lēmuma projekts par Ikšķils nodu vēlēšanu komisijas locekļu ievēlēšanu. Tātad jau komisijas. Jā, es izdiskutēts, izskatīts un vai kādi jautājumi? Ja nav jautājumi, tad lūdzu balsosim par to, ka ievēlēt Ikšķils novada pašvaldību, Ikšķils novada vēlēšanu komisijā Anitu Eglīti, uzdot pašvaldību sekretāru 5 dienu laikā no lēmuma pieņemšanas dienas nosūtīt centrālajā vēlēšanu komisijai
paziņojumu Epaku pilsētu novadu vēlēšanu komisiju un vēlēšanu ietekmi komisiju likumā noteiktajā kārtībā. Kurš par šo lēmumu projektu? Pret, atturās, paldies, lēmums pieņemts. 16. Par pašvaldībai piederošu nekustamo īpašumu nodošanu patapinājumā. Komitejās nav skatīts, tad lūdzu visus ciņos. Tātad Dikšos novada pašvaldība ir saņēmusi neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas Zemgales reģionālā centra iesniegumu, ar kuru viņi tad attiecīgi lūdz iznomāt pašvaldībai piedrošās nedzīvojamās telpas skolas ielā 17-16A, kuras tātad 19,7 kvadrātu metru platībā. Un stāvlaukuma vieta 10 kvadrātu metru platībā speciālā transporta līdzekļa novietošanai ar termiņu uz 5 gadiem. Tātad Ipšos novada pašvaldības manas novērtēšanas un atzināšanas komisija izvērtē šo te iesniegumu un ņemot vērā. Ņemot vērā spēkā esošos normatīvus, attiecīgi tā kā šī te neatliek no medicīniskās palīdzības tie, nu, attiecīgi iestādes, kas sniedz izpildu valsts deleģēju sniedz medicīnisko palīdzību, pašvaldību trīksim nodot patapinājumā šīs te telpas uz 5 gadiem, protams, ar iespēju arī pagarināt vēl uz ilgāku laiku. Un ņemot vērā, ka šīs telpas viņiem arī pašiem nepieciešamas, lai nodrošināt kvalitīvu un savlaicīgu neatliekamo medicīnisko palīdzību iedzīvotājiem pirms slimnīcas etapā un transportēšanas laikā. Attiecīgi, kā viņi paši ir norādījuši, ka tādā ziņā viņi spētu ievērojumu samazināt laiku, lai nokļūtu Ikšķilē vai Ikšķils novadā pie esošu pacientu, kam ir nepieciešama šī neatliekamā medicīniskā palīdzība, un tas dot arī iespēju nodrošināt viņiem labākas kvalitātes pakalpojumu šo te. Un ņemot vairāk, tad visi iepriekšējo, kā arī normatīvajos aktos minēto komisija nolēma, ka ir liederīgi šo telpas nodot patapinājumā, nevis normā, kā viņi lūguši, jo attiecīgi šādā veidā pašvaldība spēja uzlabot saviem iedzīvotājiem kvalitātes apstākļus. Jūs var kaut kādu datu, cik bieži Ikšķilē medicīnas tā nepieciešamība? Es uz to nevaru šādā. Šobrīd, cik es nenosaušu precīzi tur datus, bet var sakot, pēc viņu pētījā statistikas, šobrīd dienas laikā ir vairāk izsaukumu nekā nāca laikā. Un, viņi man to prezentīvi atmaksāsies. Jā, un pēc vispār pēc viņu tiem standartiem, tātad, jā, ir. Ja ir 10 000 iedzīvotāji, tad viņiem tā kā ir arī pašiem pienākums arī šādus punktus izveidot, lai operatīvi varētu reaģēt uz šo nepieciešamā gadījumā. Lūdzu. Es gribēju paprasīt, tas dienas ir Zemgales reģionālais centrs. Jā. Zemgales. Es esmu Zemgales. Mums ir atdējās, nē, mēs varam jautāt palīdzību. Nē, tas tā patās kā tiesu, tāpat kā tiesu nāmi pieņems. Es tāpēc arī gribēju redzēt, jā. Tur viņiem tās kārtas. Un tā vešana viņiem notiek uz pirmo tuvāko vai pēc tam klientu vēlmēm, teiksim, viņi vedīs kur, visdrīzāk uz ogri? Viss ir atkarīgs no, es saprotu, no tā specifikas, jā, jo viņi to, uz kuriem vest, nosaka tātad viņu krīzes centra, jā, tas dispečers, kas strādā ar krīzes centrā, ar ārstiem viņi konsultējoties uz izvērtē to situāciju, jo es zinu, kad ir veduši, jā, ir besti arī uz gaļas zaru, viņus ir, nu, austrums slimnīca. Ja bija Rīgas slimnīcās, trīkst? Jā. Ja ir Rīgas slimnīcās, tad nokļūst, tad jums vajag, mums vajag salaspojumu kaut kur. Tad ir vairāk iespējami, ka nebūs kaut kur. Privātais aizdod salaspilu un tad salaspilu. Tā ir domāju, ka tā ir sociālās situācijas. Hesburgerā viņi paņem. Bet tā dara. Nē, bet es zinu situācijas no
kad ir tie, arī bez tā, ir no Ikšķilas aizvesti, tātad šie smagie gadījumi ir vest uz Rīgu. Nē, skaidrāts. Labi, ja vairāk jautājumu nav, tad balsosim par šo lēmumu nodot Ikšķilas novada pašvaldībai piedarošanu nedzīvojumu telpu, saturas skolas ielā 17.4.16. Un zemes gabalu 10 kvadrātmetru platībā neatliekamajās medicīniskās palīdzības dienas Zemgales reģionālajā centrā. Lai organizētu nodrošinātu nepārtrauktu gatavību sniegt neatliekamajās medicīnas palīdzību ārkārtas medicīniskās situācijās. No divi noteikti šā lēmums pirmajā punktā norādīt tā pašvaldības nekustam īpašuma lietošanas termiņu 5 kalendārie gadi ir iespēja pagarināt līguma darbības termiņu. Pēc tavas saņemšanas, trešais punkts, pēc tavas saņemšanas neatliekamās medicīnas palīdzības dienas slēdz līgums ar visiem par nepieciešamiem pakalpojumu sniedzējiem un par saviem finanšu līdzekļiem veic to rēķinu apmaksu. Ceturtais punkts, Ikšķilas novada pašvaldība beidzot līguma darbības termiņam nekompensē dienestam izdevumu saistībā ar nedzīvojamās telpas veiktajiem remontdarbiem. Piektais šī lēmuma pirmajā punktā minētajā nekustamā īpašuma nav nododama apakšnoma trešajām personām. Sastais neatliekamā medicīnas palīdzība dienas par saviem finanšu līdzekļiem veikt šā lēmuma pirmajā punktā minētajās telpās izvietoto pamatlīdzekļu inventāra apdrošināšanu. Septītais punkts noteikti, ka šā lēmuma pirmajā punktā norādīties nekustamās īpašuma atdodams atpakaļ pašvaldībai šādos gadījumos. 7.1. Nekustamā īpašuma netiek izmantot šā lēmuma pirmajā punktā noteiktajiem mērķiem. Ja īpašuma bez saskaņošanas ar pašvaldību tiek izmantot citiem mērķiem un citos gadījumus, kad īpašuma tiek izmantot neatbilstoši mērķiem. 7.2. Nekustamā īpašuma lietotāja darbības vai bezdarbības dēļ pasliktinās nekustamā īpašuma stāvoklis, vai tas tiek nesaimniecības kapsaimnieks. 8. punkts uzdot Ikšķilas novada pašvaldības mantas novērtēšanas atsamināšanas komisija organizēt nekustamā īpašuma nodošanu neatliekamās medicīnas palīdzības dienestā. Tad lūdzu, kurš par šo lēmumu pret atturās? Paldies, lēmums ir pieņemts. 17. lēmuma projekts. Par grozījumu izdarīšanu Ikšķilas novada pašvaldības domes 2018. gada 29. augusta lēmumā par zemes ierīcības projekta Līgas 2 Tīnošu pagasts Ikšķilas novads apstiprināšanu. Komitejās ir izskatīts, ir diskutēts vai kādi jautājumi. Ja jautājumi nav, tad lūdzu balsosim par projektu par tā. Par lēmumu par zemes ierīces projekta Līgas 2, tātad apstiprināšanu. Kurš par šo lēmumu projektu? Pret. Atturās nav. Paldies. Lēmums pieņemts. 18. Par grozījumu izdarīšanu Ikšķilas novada pašvaldības domes 2019. gada 31. jūlija. Lēmumā numura 18 par zemes ierīcības projektu Rīgas ielā 6. Ikšķilē Ikšķilas novada apstiprināšanu. Komitejās izskatīts. Lēmuma projekts vai kādi jautājumi? Ja jautājumu nav, tad lūkšu balsot par šo lēmumu projektu Rīgas ielas daļas tātad, noteikšanu ar lietošanas mērķi zemes dzelzceļa infrastruktūras zemes nodeļu joslā un ceļu zemes nodeļu joslā. Tātad. Kurš par šo lēmumu projektu? Pret. Atturās nav. Paldies. Lēmums ir pieņemts. 19. Par zemes ierīcības projektu Upsīla 6 Ikšķilas novada apstiprināšanu komitejās skatīts. Vai kādi jautājumi? To tiek sadalīt tātad šie Upsīlā gabals izveidojot trīs dažādus. Zemes gabals ir adresē. Ja jautājumu nav, tad lūdzu balsot par šo lēmumu projektu, kurš pār
pret atturās. Nav, paldies. 20. Par zemes ierīcības projekta kābeles 1 tīnuši pagas Sikšķos nomas apstiprināšanu. Komitejās skatīts. Tad arī veidoja trīs, tiek veidoja trīs zemes gabali. Vai kādi jautājumus? Ja nav jautājumu, tad būtu kā šo zemes ierīcības projekta kādās viens apstiprināšu. Kurš par? Pret. Atturās. Paldies. Lēmums pieņemts. 21. Lēmums projekts par lokālu plānojumu skolas jau divu apstiprināšanu saistošanu noteikumu izdošanu. Tātad komitejās skatīts. Vai kādi jautājumi? Nauda vai? Jā. Tātad jautājumu nav, tad būtu balsosim par lēmumu apstiprināt lokālu plānojumu skolas ielu 2. Ar izmaiņām paskaidrojumu rakstā atbilstoši lokālu plānojumu izstādes vadītāji 2020. Gada 14. Februāra ziņojumu ietvertajiem priekšlikumiem izdotas saistošos noteikumus lokālu plānojumu skolas ielu 2 teritorijas izmantošana apgūvas noteikumu grafiskā daļa. Kurš par šo lēmumu projektu? Pret atturās. Nav, paldies, lēmumu projekts pieņemts. Par 22. Par Rūpnieciskās zvejas tiesību nomas zvejas Rīgu veidu skaitu noteikšanu Rīgas ūdens skatuvē. Viņš vēl nebijams? To mēs bijām skatījuši. Jā, jā. Jā, bija. Par to. Jā, nu, tas ir arī katru gadu tātad par šiem. Jā, vai kādi jautājumi ir, tātad par šo lēmums ir par iznomāt personai Rūpnieciskās zvejas tiesības Rīgas ūdens krātuvē pašpārtējumu zveju uz vienu gadu nosakot vienu zvejas rīka veidu zivju murca 30 metru lielas sērtas garumu. Tad balsosim, kurš par šo lēmumu projektu. Pret atturās. Nav, paldies, lēmums projekts pieņemts. 23. Par Rīgas novada teritorijas plānojumu nodošanu publiskajai apspriešanai un institūciju atzinumu saņemšanai. Komitejās nav skatīts, tāpēc es lūkšu Elanu kungu nociņot par šo projektu. Teritorijas plānojumu izstrāde tika uzsākta 18. novembrī. Maijā pagājušā gada tika noslēgts līgums ar izstrādātājs jau vienā projekta un arī sagatavot šī plānojuma pirmā redakcija nodošanai publiskajai apspriešanai. Tas arī šajā laikā saņemšā institūcija nosacījumi un iedzīvotāju iesniegumi, kur tad arī iekļautīts iespējas šajā plānojumā. Tas ir jaunais teritorijas plānojums. Šādas tās galvenās izmaiņas attiecībā uz esošo ir tās, ko prasa normatīvu aktu izmaiņas, kas ir ievēršais teritorijas plānojums un šiem slēdētājiem, kas ir nāc. Normatīvu aktu ir paredz dažādas citas prasības, kā mēs, teiksim, zonu nosaukumi mainās. Teiksim, ja mums iepriekš bija tikai mastāvu dzīvumā sabūvu zonu, tad prasa sadalīt saulupmāju zonās un mastāvu zonās, augstāks stāvs un daudz dzīvāk jābūvāk pieeltā. Nu, vēl, teiksim, arī uz lauku teritoriju lielākā izmaiņa ir, kad šim pašvaldību varēja noteikt kādu pēc saviem ieskatiem kādu zemes vienības platību veidot, bet mums vienīgi teikumu nosaka, ka ne mazāk kā 2 hektāri ārpus pilsētām un ciemām minimālā platība. Nu, tātad. Kurā vietā viņi būs publicēti? Mājaslapā, jā? Jā, šajā mājaslapā gan ir arī speciāli izveidota tāda valsts informācijas sistēma, ja mēs atsāksim bio.lv, kurā arī var apskatīt, nu, viņi skaitās par primārā vieta, kurā ir pieejami šie te paziņojumi, kurus, nu, viņas publiskā daļā ir redzami, jā, tātad viss
tas ir lēmumu pieļemt arī jau kronoloģiskiem. Viss vienu vietu arī grafiskā daļa vienu vietu. Tā kā reicina arī izmantot jau atliekumu savu laiku, kuru skatīt. Tur arī var iesniegt priekšlikumus. Tad šis izstrādes sākumu. Tad līdz plānojumā attiecīgi arī jānosaka parplānu pilsētas un jānosaka ciemu robežas. Ar transporta infrastruktūras risinājumu, par šo zonējumu, par laukumu, sākumāku zonā, ko es teicu. Papildus vēl tad var noteikt teritorijas īpašiem noteikumiem, piemēram, uzbrauka noteiktas zonas ar tādiem augstiem ierobežojumiem, vai cita veida, daudz mums tālāk teritorijas īpašiem noteikumiem. Es apgrūdzināju šajā pārsvarā, Ja par pilsētas robežu, tad ir tātad svarīgs tas punkts, kas pilsētas robežā mērķi par zemes vienību robežā neskrīt, tāpēc dažās vietās šeit pilsētas robežas precizējumi, ka mēs šeit lai iekļaut visu zemes vienības, par to tā liens arī pie Lībauka. Un arī pilsētas robežās tagad ir iekļaut šī te elkšņa krustojuma teritorija, kādā pilsētas robežu neiekļaujas. Tad arī atbalstošiem tajā iepriekš veiktajiem izmērētiem vecā plānā, tad arī tieši par krustojumu iekļaušanā. Tas man tāds ir daudz prasīt. Tīnu grūs ir nedaudz precizēts, tā pilsētas robežu atbalstoši īpašanai tiesnējumā. Robežojās resursi iepvērīgi, un šeit jau vienkārši izstrādāt vecā plānā, un jums arī viņš nedaudz paplašanās ciemus. Aizupes ciemā ir no Rīgas cierīgas mežiem iesniegums par vienas teritorijas iekļaušanu. Šeit bija plānums tātad rekreācijas teritoriju golfa laukumu izbūvēja, bet tātad ir vēlam arī šeit atļaut būvēt privātu mājas. Tāpēc bija iesniegums tālāk zonēm, bet tā reiz redzēt tās, ka tas risinājums. Savukārt savas dārzā bija no īpašnieku iesniegums šajā teritorijā nevēlas, savu nebūvēlas sagalot lauksainicības teritoriju, tā tiecīgi pēc ciemu teritoriju sākumā. Kalnā jūs savukārt nedaudz precizētas pēc robežu uzmērīšanas. Jā, tad šis te funkcionālie zonējumi, dažāda veida, kas ir noteikti. Tātad šis te dzeltenais, tātad šī saugumāja būs zonējums, atsvarā oranžais, tad ir tajās vietās, kur ir mastāva apbūda. Un arī tā kā visvairāk centra daļa. Arī pilsētas centrā ir tagad noteikti tāds agrāk, mums nebija tāda zonējuma, jaukta centra būs, šis ir tas, kam šī vielgatājas. Arī ar dažādām zonām, tiksim, jo Mirskatiem noteikti nosaka, ko katrā zonā tāds būs, tiks būvēt, piemēram, nedrīkst publikās būs zonā būvēt dzīvojumās mājas. Savukārt, šīs tajā jauka centrā būs zona ir visplašāko iespējām pielietot, tajā var būvēt gan dzīvojumās mājas, gan publiskas objektus, gan arī vietas ražošanas uzņēmumi. Nu, bet to pat pašvaldību tāpēc var izvēlēties, kurās teritorijās atļaut, kā tas ir ražošanas veidu. Mēs arī var samazināt, teiksim, centrā mums nav viedu ražošana atļauta, bet šajā daļā, kas ir no jaunas savas daļā, kur arī līdz šim bija esošas ražošanas vajag šeit pie domas apakšā, jā, kur bija neliela uzņēmuma, jā, kur bija attiecīgi pats vitāls jauktas centrs, kurā var šo te vēl arī no iesniegumiem, kā jauktas centrs var atzīmēt šīs teritorija pie Kalda ielas, kur ir saņemts iesniegums, kur vēlas būvēt šo te saugumās teličiem bija plānās, bet jau nebeidu sēsiet. Nu, tā, tas šeit ir šis vienais. Saugumās pārstāk paliek, ja un dabas atvēlēt teritorijas arī pārstāk paliek tāds, kā tas bija līdz šeit. Tad šeit ar šaugumās teritorijā mēs varam, ka tas ir praktiski nav mainīgi tīk tādi, kā tas ir iesniegšanu noteikti. Tā bet tikai papildus vēl ir iespējas, šis te tirdzniecības un pakalpas objekts vai kuduškums ir, kas ierobežēm būvētajai saugumā ir būs teritorija. Tātad mums bija speciāli izmantīta zona. Tātad tīmumšu ciemā tātad arī šī te jauka centra teritorija izdalīta, kur var būt gan saugumājas, gan publiskas apgūves, pārstāvā būves, pārējās ir mazstāvā saugumājas. Izmaiņšana šis te aizpus ciemu zonējums, tātad daļā tātad ir pārdodas šeit saugumājas, un daļā šeit ir priekšā dolpa. Teritorijas publiskā būkā arī ir dabas apsaldība teritorija. Šī teritorija ir izpostīts. Nu, ir arī noteikti kaut kā tā plana teritorija, noteikti kā šī teritorija ir attīstīta. Tāpat golfa laukotumē būvē, ne?
cilvēkiem teritorija ar īpašiem noteikumiem šajā gadījumā ir tādā veidā, bet šeit ir varbūt grūtāk saskatīt, ka mēs apzīmējām TIM, šajā gadījumā ir TIM 32 un šeit ir TIM 72, kur ir tātad jāveido šis iespējamais savienojums no Mazurīgas līdz Jaukšņa krustaliem un Šūzē, pilsētā iekļauto teritoriju. Tās abūs prasības noteikti sarpūs noteikumos, bet mums arī bija nosaktības tādā formātā tāds raks, jā. Atsevišķas ir šīs īpašiem noteikumiem teritorijas, kuriem ir esoši, kā esoši licences derīgo izrakteņu iebūvējumu. Vārējās teritorijās būs par derīgo izrakteņu noteikšanu. Kultūrās nuskatītas ir veikt līdz tā vietā, būs par anuārī ārnu skatītā teritorija arī būs kaipaši izvērtējumi, kā izvērtējumi tās projekta ietekmi zainā, un arī šis tā ir 22 kaipaši nozīmes teritorija, un šis tā vietā jātāntien 72, un par šiem tā derīgu uzraktiņu ieguvējas, tas esot piedāvātais regulējums pārēc tādu, ka viņu varēs šos tā derīgu uzraktiņu ieguvēt šajās tā īpašās teritorijas, kur ir vispārkā licences, kā arī laukumē noteikti teritorijās, bet ar nosacījumu tātad noteikti attālumā no pilsētā metrupārkā 500 metri, 200 metri vai 500 metri ir paredzēta spridzināšana tad no dzīvojumiem no publiskām ēkām, nu, attiecīgi no zemesējums robežas 50 metri vai no uzmedību augļas zilokām dabas parka, nu, arī kā arī netrīkst ēmenes kvērtīgās teritorijas, es būtu spēmēt esi Tātad es tie būs jau stingāts regulējums, jo no, arī šis tā iesniegumos ir daudz saņem piedodumu no iedzīvotājiem, kad tie vajadzētu iepūt traucēdību un cīvi šāds nav. Lai būtu noteikti kārtība, kā šums tā vietos vietiņus var iegūt stingrāk. Arī aizsardījus tas ir noteikti šeit teritorijas plānā. Transporta infrastruktūrē tas jaunums, kas tagad ir, Iepriekš nebija, bet mums parādīt vietums parādīt, ka teritorijas plānēmā var noteikt pašvaldības nozīmes ceļus. Tāpēc ir tas privātā īpašam esoši ceļi, bet viņiem šis status nozīmē to, ka pašvaldība var izvēlēt noteikt kārtību, ka viņi arī piedalās ar ceļu uzturēšanā. Tāda ceļa, kas ir pieteikums vai iekšēdījumā, tad ir kārtā izņemā, tā ir pirmkārt ir visas pilsētas ielas, nu, kā ielas un arī ciemos, kas ielas ir no robežās reģionas. Tas arī bija daudz iedzīvotāju vēlums. Pilsētā var raksturīgā būs minēt, piemēram, Annas un Pētera ielas, kas ir privātas ielas, ko iedzīvotāji ļoti daudz, tā pašvaldība iesaistās un uzturēšanā. Nu, arī lauku teritorijā tādu ceļu jākums izmanto vairāk tiem īpašumiem, pieķīvējumiem, kur būtu pašvaldības funkcija iesaistīties. Tad ir šīs visas ielas un ceļi, tāpēc mēs mums teikumam jāklasificē pēc kategorijām. Nezīmes, par šo te krustoju risinājumu atrašanos arī ir izstrādāt vairāk variants. Šis ir variants ar Usakoru, kā varētu izskatīties. Te šeit ir nepieciešama, kad ceļa pārbūvēšana, jo tas gan būs tu pretī, tad tas ir tāds zemes atcenāšanas saistīts risinājums, un ar šis tad būtas vienkāršās, ja vienkārši atgriešanās vietas. Un teikt atālumā, kur krustojoties. Nu, vēlākais var būt šāds risinājums, kas ir divu līmeņu krustojums, kurš arī neprasa īpaši paplašināt teritorijas, bet, nu, iespējams šādā tēt beidā risinājums. Drošu, attieksmi drošību šajā. Nu, vēl pavisam tāds tālākais scenārijas ir jāiet, kur būtu daudz lielāks atpūs intensitātes, kur būtu rotācijas apjiem jūtiem. Tas ir kā pēdējais variants tāds izvērtējumā. Tas arī divu līmeņu sanāk, jā? Kā būs? Tas arī divu līmeņu sanāk. Jā, šis arī divu līmeņu, tas ir Šajā te vietā tur ir tilts, šajā vienu gadījumu ir pieslēgta, bet lai es varbūt pārminēju,
tas idejas tādēļ, jā, lai būtu, ja teiksim, šajā te komplektākajā variantā šeit varētu rasties, teiksim, uz kreisie pagriezienu uz pilotām pusē, līdzīgi krustojumi, piemēram, uz saupras atveceļiem. Nu, viņš ir tādā mazākajā, tāds mēs plusmēja vietnē, kā mēs tikai esam braucis, man nekad nav bijis trejās tām, jā, kāds cits pagriežu kreisu. Jā, teritorijas planējumi tātad tiek atzīmēti kā teritorija, tiecienības divi teritorija īpašiem noteikumiem, kur tad tālāk var plānot dažādās risinājums. Nu, tas tālākais risinājums nav iekļauts, bet, nu, pašvaldības pusi ir kā rezervāta teritorija, kurā jāizsina šis, ir iespēja risināt vienovēlot risinājumu. Nu, jā, tad, kā jau minēju, tie ietekvēti iesniegumi ir kā veidi tajā, Lēmuma projekta pievienotajā ziņojumā pirmā pilotumā un otrajā pilotumā var uzīt vienā institūciju, vienā iedzīvotā iesniegumā. Nu, pārstais minēja, esam, nu, ir atsevišķi iesniegumi, kur nevarēja tikt ņemt vairāk, kā man pilsētā samazināt minimālo zemesgalo platību. Jo nebūtu logiski jaunajās teritorijās atļaut mazās zemes vienības nekārīt. Tad līdz esošajās, nu, tādām institūcijām varbūt mazāk varēja ņemt vairāk to, kas prasa atkārtot to, kas jau normatīvas aktos ir noteikts. Dažas institūcijas ir, lai, tieksim, viņa tieši komunikācija, īpaši gāzes apgādes, piemēram, risinājumus vai prasības iekļaut arī apgūs noteikumus, bet tas ir noteikts citos normatīvas aktos. Nu, vēl arī dažas prasības, kas neatbūst vienkārši no šī rezervas planētu izstrādes ar uzdevumā. Īpaši no Lūdzes pašvaldības puses, kuras jaunas nolēt robežas korģēšana vai plānošana. Nu, šis nosacījums gan ir sniegts pirms, nu, jau esam ēdīs vairāk ārējā, to tādā. Jā, tad ir aicinu tad iepazīties ar šo te pielikumus ar šiem detalās ar tādījumu. Nu, protams, kad būs publiski atpriešana, tad arī visi dzīvotāji varēs iesniegt kartu, gan šeit tā būs, no, teikumi. Plānošana, nu, apsvēršana plāno, tad man jums tā līdz marķi līdz atkotējiem aktīvi. Būs jāizvērtē tā parastā, tā prasības ir tās, kad saņemt šie te iesniegumi, un, ja viņi prasa mainīt vai no karti vai apbūs noteikumus, tad ir jārīdinās, ka pēc tam būs jārīdbo daudzējais publiski atpriešana, protams, mēs esam daudz iesteikties par šiem te jau ierosinājumiem, kas jau būs iekļauti vai nebūs iekļauti. Tikai pēc tam, kad būs daudzējais publiski atpriešana, tad varēs pastiprināt šo te teritorijas plānojumu, un vēl pēc tam būs vēl jāveida laiks, kamēr ministrija izvērtēs, noteikti 2,5 mēneši, vai šo te teritoriju plānam jau nav var iztenot. Jā, kaut kur varētu būt uz nākošu gadu sākumu pabeigties. Paldies! Vai ir kādi jautājumi, jautājumi? Tas drīkst, tas vispārējās atbūves teritorijām, tās ir paredzētas, kur šobrīd, principā tās industriālās zonas, kur šobrīd, ja, tā kā... Kartēni, domāju? Jā, kartēni prezentācija, kas bija. Domā par ražošanas teritoriju. Jā. Jā, tās ražošanas teritorijas pārstāvē, tur, kur viņas jau ir pašlaik noteiktas, jā, jo daļai viņas ir tajā jauka centra teritorijā iedzelts, kur viņas nebija tādas vienlaimas, kad bija pamīgšas ar dzīvēm ar kā citu veidā. Jā, un tā centra gadījumā es nedomāju, ka kaut kādu ražošanu varētu tur iespīlēt iekšā, tas tikai neizpalsētu. Nē, tas ir domāt tādā neliela mērā, nu, kad nav kaut kāds. Lūcina cepšanas darbinīca vai lūcina. Jā, lūcina cepšanai. Lūcina cepšanai. Jā, jā, tas nav. Vienīgais, es skatījos tās teritorijas, tā principā ir tieši, viņas jau visas šobrīd tam mērķim tiek izmantotas, un tā kā plāno paplašināt, nav mums tāda, jā. Jā, tur viss ir, principā viss šobrīd, tā ir tā teritorija, kas šobrīd atrodas jau uzņēmēji, kā saka, īpašumā viņi tur nodarbojas tieši arī dažādās robežu, bet arī plānos paplašanā tikai tajā daļā, kur viņš ir jau tā plānā dzīvojuma jābūva, un uz ar to arī, ja mēs varam kaut citu paplašanā, mums būtu jābūva, kāda cita zona jāsamazina, bet ja tur jau ir esošas dzīvojumas jābūva, vai, teiksim, kāda dabas teritorija, tad
ierācības jautājums, mēs paliekam tikai esošās zonas ietvaros, un viņi tā kā nepaplašina, neparedzam, ka Grindex savu ražošanu pārcelšu. Vai Nike? No? Vai Elders? Vai Elders. Elders, jā, tas palīdzētu redz tajai pie Daugavas tajai tirdzniecības vietai, mazie izreiz būtu evadāji. Tad, ja nu piegadēs kāds cilvēks, kurā jau pašlaik šī ražošana atļauta, nu, lai tur, piemēram, nav būvāts, tāds arī nebūvāts ar rožas teritorijas. Vai arī, nu, jāpārgūvē esošas teritorijas. Ok. Nē, nu šobrīd... Pilsētā arī nav vēl interesi par iedrotājiem, viņiem vienkāršāk lauku teritorijā šo darbību liekas, jā. Jā, bet es saku, tā ir tā zauka, kas ir tur jālieši, lai tur viņi to bāgo X trases virzienā. Nu, jā. Ražošana jāpārcet pie ogris ir. Mums jau šeit nevajag. Tās ražošanas teritorijas ir saglabātas. Lai dūmi uz turiem. Jā. Jā. Nu, jā. Bet tu tas ir attīstās tā metālā uzstrādi. Mums vietā ar jaunas Latvijas un Baldienu pašvaldības iekšanas un Baldienu iegādājās. Tieši tā tāda mērķē. Nē. Un attiecībā es saprotu, ka arī tur, kur veidosies šis jaunais E22 ceļš ievads Rīgā, tad tur ir šobrīd lauksaimniecības zemes apkārta, bet pēc šiem jaunajiem teritorijas plānojuma noteikumiem, tad viņas varēs izmantot arī nelielām, nu, tur pieņems tādu milzīgu rūpnīcu, ne, bet es saprotu nelielu kolāns ražotnes, un to, tādu to visu varēs šobrīd izmantot, ja? Jā, bet arī lauku zemēs, ka šie jaunā regulējumi ir atļauts, teiksim, līdz šums lauku zemēs varēja kādu ražošanu, vai pulsu, kad būtu tikai izstādēt detāli plānā, bet šis te teritorijas plānojuma apspriežamais variants piedāvā vienkāršot, tad tādēļ, kamā pietiek, ka būvniecības ieceras publisku apspriešanu vai atsevišķos gadījumus, bet bez tā vēsties, kad mēs arī esam, jā, šo te detāli plānā pasiekus laika ziņā un izmaksu ziņā kavējuši, bet uzņēmējus, jā, samazinājuši, jo būvniecības ieceras publisku apspriešanu ir ātrāk, nu, vienkāršāk. Es tāpēc klēcēju, tāpēc, ka, nu, esošā teritorija tomēr viņa slogo pilsētas centru kaut kādā ziņā, un tad, Bet, protams, ka tāds, par tādu lielu ražošanu, kāpēc, lai mēs tā ilgtermiņā nākotnē nedomātu, tad perspektīva tomēr būtu ir, jā. Tāpēc man arī tā esošā vieta, man tā neliekas, kā tāds galvenais simpātiski. Bet, ko es varētu teikt, tad attiecīgi par to A6 runājot, par tiem risinājumiem, tie ir tā kā diskutēti jau arī satiksmes ministrijā, vai ne, vai tas ir tas, ko mēs paši tā kā... Nē, tas ir no mums piesaistītā, šī pristādātē piesaistītā ceļa projektā, tā ir piedāvāt, jā, mēs jums esam ar kuras nodeļu apspriedoši, bet nejā, viņā tas būs viņu kompetence, tad tas vairāk ir tas pamatājums, kāpēc mēs tur nosinām šo te uzmākās izpareizes teritoriju vai teritoriju šiem noteikumiem, kā viņi tagad sauc, jā. Lai tālāk būtu pamats šajā vietā, nu, piedāvā dažādas risinājumi, kas jau ir valsts, jā, objekts valsts ceļš, jā. Tikai, nu, lai viņi nevarētu, jā, teikt, ka mēs paši par to neesam domājuši, jā. Bet es piebildīšu, ka es domāju, tuvākajās nedēļās mēs ar satiksmes ministru Latvijas valsts ceļiem tiksimies vadību un arī tātad šos variantus arī izdiskutēsim tur uz vietas. Nu, tad arī no šiem... Bet es varu, mums ir savu priekšlikumu. Jā, tieši tā. Mums ir savu risinājumu iespēju. Jā, tu tad izstrādājies, nu, tad ceļu projektētājs, jā. Jā. Tas nav iespējams. Jā, paldies. Vēl kādi jautājumi? Ja nav, tad jā, tad, nu, protams, ir jāiepazīstās droši vien sīkāk, būs, kur viss publicēts, būs publicēts pēc šī lēmuma pieņemšanas publiskajai apspriešanai, un tad arī tos priekšlikumus varēs iesniegt, ja tādi būs, bet laiks, es domāju, ir nopietni strādāts pie tā, es domāju, ka tur nekam īpaši nevajadzētu būt, un arī bija iespēja iedzīvotājiem visiem iesniegt, kam bija tas kaut ko, un tie viss vairāk vai mazāk ņemt vērā. Līdz ar to, tad es lūkšu balsot par šo lēmumu projektu, kurš skan, ka nodot izstrādātu Rikšos novada teritorijas plānojumu redakciju publiskai apspriešanai un institūciju atzinumu saņemšanai, noteikt publiskās apspriešanas termiņu no 2020. Gada 11. Marta līdz 2020. Gada 8. Aprīlim. Kurš par ir par šo lēmumu projektu? Kurš par? Pret? Atturās. Paldies. Lēmums ir pieņemts. Un...
Tātad nodot būs publiski atpiešanai. 24. Jautājumi lēmuma projekts. Jā, parunājums mums par to, ka piekdien tika nosūtīta nepareizā redakcija, nu, tādēļ arī vakar tika mums nosūtīta šis te precizējums. Tātad Ipšils novada pašvaldība saņēma vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pieprasījumu, ar kur tātad attiecīgi varams lūdzu Ipšils novada pašvaldības domu. Domas sēdē izskatīt jautājumu par lielvārdas novada pašvaldības darījumiem, ar kuru paredzēts atsavināt divus zemes gabals un informēt par pieņemto lēmumu varam. Attiecīgi, tad varam pieprasījumā norādīt, kas pats varams ir saņēmt lielvārdas novada domas novada pašvaldības pieprasījumu, ar kuru lielvārdas novada pašvaldība lūdzu saskaņot un atlaupīt ar divu tai piedarošu nekustamo īpašumu atsakināšanu attiecīgi nekustamos īpašumus Silamala un Silvāni. Taču, attiecīgi, izvērtējošo te varām pieprasījumu no likuma par pašvaldībām iziet, ka viens no pašvaldības pienākumiem pildot savas funkcijas ir racionāli un lietrīgi apsaimniekot pašvaldības kustamo un nekustamo. Tādējādi secinājums, ka tikai un vienīgi konkrētā pašvaldība, kura vēlās atsavināt sev piederošo īpašumu, visprecīzāk, ka ir noteikti, vai konkrētais īpašums ir vai nav nepieciešams tās funkciju pildīšanā. Attiecīgi šajā sakrēts ir vēlāk painformāt to, ka varam tad, kad sūtīšot ar pieprasījumiem, nosūtīja visu lielvārdas novada domas pieņemto lēmumu. Un lielvārdas novada domas pieņemtajā lēmumā arī tikai un konkrēti norādīts šis lēmums tiks pieņemties nekļūdot. Pagājušā gada augustā, viņi arī norādīja, ka viņam ir nākotnē nav un to brīdī neparāt, viņi izmanto, ka viņš nav nepieciešams pašvaldības funkciju pildīšanā, un arī nākotnē viņi to neparāt. Savukārt likums par valsts budžetu 2020. Gada 58. pants nosaka, ka līdz stājās spēkā likums par jaunu administratīvu teritoriālu iedalījumu. Pašvaldībai tikai saņemot vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas pozitīvu atzinumu par šajā pantā minēto darījumu atbilstību, administratīvu teritoriālajai reformai un ilgtspējīgai novada attīstībai. No kā izvērt, ka pašvaldība sev piedarošo īpašumu, gan kustām, gan nekustām īpašumu, vai jebkāda cita veida darījumus var veikt tikai attiecīgi saņemot varam atļauju, ja šeit darījumi pārsniedz 50 000 eiro. Jā, attiecīgi šajā sakarā arī pašvaldība ir vērstusies jau varamā lūguma, lai sniedz skaidrojumu, kā varams, kā pāraugošā iestāde, jo gan likums par pašvaldībām nosaka, varams ir pāraudzības iestāde, gan arī ministru kabineta noteikumi. Attiecīgi, tātad es varu pateikt 2011. Gada 29. marta noteikumu numuru 233. Vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas nolikums nosaka, kad attiecīgi viņi veic, attiecībā pret pašvaldībām, tikai vienīgi pārvaldības funkciju. Līdz ar to nav īsti saprotams, kāds šis tiesiskai pamats, kāda ir doma var pieņemt uz balstoties uz pārvaldības iestādes rīkojumu domas lēmumu. Ir īpaši jau vairāk par citas pašvaldības kompetences apstrošu jautājumu, kā arī pats likums par pašvaldībām jau paredz, ka pašvaldība pakums labāk spēj noteikumi dara savu piedarošu īpašu. Kā arī papildus, laikam arī ir nepildos, tas tik jums ir nosūtīts, kā papildinājums mākām ievietos, tad pašvaldība ir saņēmusi varam 2020. Gada 13. Februāra paziņojumu, kurā norādīts, tad varams pats ir sniedz skaidrojumu par šo te visu. Ja ir saņemt visu apvienojumu pašvaldību piekrišanu pozitīvu domas lēmumus, darījumu veikšanai ministrija sniedz pozitīvu atzinu. Ja nav saņemts visu apvienojumu pašvaldību pieprašanu, ministrija sagatavo atzinumu un apiet tātad atzinumu sagatavošanu vērtēs. No kā secināms, ka gadījumos ir tiks ņemts, saņemts visu pašvaldību pieprašanu, varams nekavējoties sniegs pozitīvu atzinumu.
Bet gadījumos, kad netiks saņemts pozitīvs lēmums, varam sveikt papildus izvērtēšanu, lai sniegtu atzinumu. No kā izriet, ka atzinumu pieņemšanai sagatavošanai būs nepieciešams papildus laiks, kā rezultātā tātad tiktu kavēta pašvaldības domas pieņemta lēmuma izpildi. Un šajā tā pašā arī paziņojumā varam, vai nu, pareizāk teikt, vadlīnijās vai informatīvajā ziņojumā, pats varams norādīts nākamajā rindkopā, kad attiecīgi jāšķelt viena doma. No tad to, kad viņi atbildes sniegs vai savu vērtējumu 20 dienās, ja nepieciešams viņai pagarināt līdz par 2 mēnešiem, un lai sniegtu šo atbildi izvērtētu, un ja šo 2 mēnešu laikā kādu no pašvaldībām nesniegs savu atzinu vai sniegs negatīvu atzinu, tad varams uzreiz attiecīgi automātiski sniegs negatīvu atzinu šim sadarījumam. Nu, tas sanāk, ka te jau saka, nonāk kolīzijā ap diviņam apgalvojumu, tad ar vienu viņu saka, ka viņu paša vērtēs, ja saņems tādu negatīvu vai nesaņems atzinumu, bet tā pašā brīdī nākamā rindkopā viņi pasaka to, ka, nu, ja tiks saņemts negatīvs vērtējums, ja nesaņems nekādu, tad viņi attiecīgi noraidīs šo te darījumu. Ja ko lielvārds pašvaldības saka? Tad ja, viņi ir pieņēmuši divus lēmumus. Viņiem jau pagājušajā gadā ir martā un augustā, jo viņi ir lēmuši, bet viņi tādēļ balstoties uz iepriekšu minēto lūdzu atbalstīt, tātad lielvairs novada pašvaldības izteikto lūdzu atsavinēt ar piedrošos nekustamos īpašumus, kur tātad atsaldētas jau lēmumu pēc tam varētu izsaldīt. Lūdzu. Es ļoti detalizētu ziņojumu, paldies par to. Bet man tomēr tas galam netlab skaidrs, kāda ir mūsu kompetence, kāda ir mūsu lēka tiesība šajā jautājumā. Manuprāt, ka šī ir absolūti neskaidrs no varam puses šobrīd. Pirmā kārtām nav skaidrs arī par pašas lielvārdas un ķekļu novada status jaunajā reģionālajā reformā, kā mēs zinām, tā kā ko nozīmē šis jaunais reģionālais centrs, kāds viņš izskatīsies un kādēļ mums šobrīd lēma tiesību šo jautājumu un absolūti tas nav skaidrs. Un es personīgi neuzskatu, ka mums vispār būtu jābalso par šādu vienu jautājumu un jāpras ministrijai vispār skaidrot, kāpēc mums tiek uzdots šis uzdevums. Mēs nezinām, nav nekādas informācijas par to, kāds ir lielvārdas novada detāla plānojums. Mums ir nekādas darīšanas absolūti par to, kādiem mērķiem viņi plāno izmantot vai neplāno izmantot konkrētos zemes gabalus un kādiem mērķiem viņi plāno izmantot līdzekļus, kurus viņi iegūs šos te zemes gabalus pārdodot. Tāpēc man absolūti nav skaidrs, kāpēc mums tiek deleģēta šāda atbildība vispār šāds uzdevums. Vai to būtu jālēm pašai ministrijai un absolūti mums nekādā veidā nebūtu jāpiedalē šādu lēmumu pieņemšanu. Es to gadīju lēmumu projektu sastādīšanas procesā, es sazinājumos ar varam, ar attiecīgu atbildīgo personu, kas ir sastādījuši šo paziņojumus, arī pieprasījumu. Un aptu arī uzdevu visus līdzvērtīgus jautājumus, kā jūs ejat. Uz ko viņi atbildēja tātad vienu, ka jā, tad likumā par budžetu 2020. Gadam viņi noteikti, ka viņiem ir, bet tā kā viņi, nu, es mazāk saka, ka nevēlās mēst pilnu atbildību valsts kontrolas priekšā ar to, kādēļ viņi snieguši vienā pašvaldībai otrā, nav snieguši pozitīvu atzinumu, tad viņi kā savā iekšēnē nolēmuši, ka viņi prasīs šo te domes lēmumu visām pārējām pašvaldībām, kas ir iesaistītiem. Un attiecīgi, kā arī teica, tad šī te varam pārstāvu, ka, nu, protams, domēja visas tiesības nepieņemt šo te lēmumu vai pieņemt negatīvu vai vispār viņu neizskatīt, bet tas ir tādā veidā attiecīgi višķils no pašvaldības domu vienkārši iegriezīs ar tikai vienīgi lielvārdas pašvaldībai. Jo viņi būs pieņēmus negatīvu lēmumu vai vispār nekādu, un cietē jau būs tikai vienīgi lielvārdas no iedzīvotās. Jā, Juri, es varbūt papildināšu, es arī drusku pieslēdzot šim jautājumam. Un kā jau Kristaps pareizi arī teica, lielvārdas doma ir vērtējuši par šiem nekustamiem īpašumiem, kas ir meša un zemes teritorija. Tas ir lēdmanē, tas nav lielvārdē, nu, viņi tur dalās tādā veidā, ja, bet viņi ir izvērtējuši, nu, un viņiem tiešām tas nav vajadzīgs. Un plānojot šī gada budžeta šie līdzekļi, tas ir sākums summas, kas tur ir ielikts, viņi neko nevar darīt, ja, viņi nevar organizēt izsoles, viņi nevar tos... Bet budžetā ir ielikts. Ir ielikts tās naudas, jā, ir ielikts tās naudas, un tad es painteresējos, kur viņi plāno viņas izmantot, ka pirmais ir lielvārdas kultūras nams, kas jau ir laikam kā 2 gadi aktu zāle slēgta, tur nevar notikt pasākumu, BVK. Nu, tur mums ir katram viedoklis,
100 gadu viņi stāvēja, tur tās pārsakuma pandēja BVK izdomāja, ka nu, viņi var nokrist, ja, un 2 gadi tagad tur nekas neiekrīt. Līdz ar to viņi nevar organizēt šo iepirkumu, nu, konkursu un uz būvniecību, teiksim. Un tas, kas attiecās par otru summas daļu, tad tas ir domāts Lēdmanē. Cik iespējas saprat, tad ir bēdās apvienošanas sākums, ko līdzīgi to, ko darīja arī. Nu, tīnošos, viņiem arī tas iedzīvotājs skaits ir maziņš, viņi arī to nevar darīt, jo viņiem pastāv tagad pietiekuši liela, ja, Lēdmanas sākuma skola, nu, kur ir diezgan masta skolnieku skaits, un pietiekoši liels bandās, kur arī divas atsevišķas šāks, kas pašvaldībai, nu, prasa diezgan lielas resursus. Un te kā arī jurists arī minēja, nu, tas ir pilnīgs bardaks, nu, pilnīgs bardaks, jo neviens normatīvais aktas nenosaka, vienīgais, ko viņi nosaka, šos darījumus skaņot ar varam šo te ministriju. Un tas, kas attiecās to, ko Kaspars arī teica, viena pašvaldība lēmums, tas ir ķegums, viņš ir, nu, uzticās. Un es domāju, es aicinātu arī šeit nevērtēt pēc būtības, jo mēs tiešām nevaram vērtēt pēc būtības, jā. Nu, varbūt savādāk, bet uzticēties lielvārdus novada domē, nu, tas deputāts, kas ir lēmuši, un, nu, atbalstīt viņu lēmumu, neiedziļinoties kaut kādās, nu, tādās. Jā, es jā, paldies. Paldies, Trapiņš Kūks. Patīgi sakot, klausoties visus šīs te, es pateiktu, šausmas, kas notiek mūsu pārvaldē, mūsu valdībā, mūsu ministrijās. Es godīgi sakot, kolēģiem ir pateicis, neesmu gatavs balsot par šādu saturu lēmumu projektu. Es esmu gatavs balsot par griešanos, nu, teiksim, sagatavot vien noteiktām institūcijām, tāpat valsts kontrolē, tai pašai ministrijai, norādot, ja, šīs te neatbilstības, kā Rudiņa kungs, kā auditors teiktu, ja, kaut kā tā, Kristap, jo es gribu, nu, teiksim, argumentēt savu teikto, nebūsim naivi, mēs jau esam saskārušies ar savu, nu, teiksim, sāpi, ar vēlmi realizēt, šos te īpašumus, kas nav vajadzīgi pašvaldību funkciju realizācijai. Un nebūsim naivi, kad kaimiņš tur pie Zviem kalniem, jā, mūsu, teiksim, kolēģis, mans kolēģis, Marisa kolēģis, jā, viņš jau tagad bloķē visus darījumus, izmantojot šo ministrijas interpretāciju. Tā ir? Vai es kaut ko esmu palēdz garām? Gan ar teritorijas plānojumam, nedotot, ja, savu viedokli, ja, paskot, ka tas būs pēc reformas. Neviens jau reformu nav pieņēmis, šo te karu vēl ir, nu, cik mēs saprotam, otrais lasījums, vēl nav skaidrs, vai prezidents izsludinās šo likumu, jā. Labi, ja šis ir, nu, teiksim, noteicis, ka ministrija, ja, pāraudzības, kaut tas no teviem sapratu, arī viņai nav tādas tiesības ļaut, neļaut. Es varu iebilst, jā. Jā, nē, nu paskaidrot. Nu, attiecīgi, viņiem nav šāds te tiesības uzdot pašvaldības domē pieņemt kaut kādu lēmumu, jo viņa veic pāraudzības funkciju. Tad viņu kontrolē un pāraugu domes darbību, nevis viņu likumību. Jā, likumību, nevis viņu tagad... Bet mēs nevaram, teiksim, griezties pie attiecīgām institūcijām un vienkārši kaut kā sanāk jau absurdi. Kaut kur viens novads ir... blakus divi novadi, ja, ķekums un ogļa, ja, un mēs kaut ko skaņojam. Tas ir kaut kāds ārprāts vispār. No, es ar šajā jautājumā sazinājos Latvijas pašvaldības savienības juristi, no. Pakonsultējos, kā viņi ar šo te visu ir, nu, raugās. Jā. Nu, viņi arī, protams, bija tik pat ļoti pārsteigti, kā jau teicam, ka viņi pārtasoši. Nu, viņi teica, ka viņi arī ir jau pieprasījuši, jau sūst, jau ir aizsūtījuši un pieprasījuši tieslietu ministrijas skaidrojumu, vai vispār pāraudzības iestādi, ko tā viņi gribas darīt. Un kā uz šo te visu skatās tieslietu ministrija no viņas skatas punktu. Bet, nu kā, bet tā kā kolēģiem noteikti mums ir nu, jāsniedz šī informācija, kad mēs, nu, vēstules formātā, kad mēs neiebilstam un mēs atbalstam, bet arī norādam šo tie absurdi. Mēs nosūtām šo te domas lēmumu, jau pieņem to, mēs vienkārši šī te lēmumu kopiju nosūtām vārnu. Man būtu priešlikums, varbūt nevis kā atbalstīt, bet pirmais punkts, jā, lēmumu, bet neiebilst.
Jā, jā, nu tieši tur ir tā ielikts 9. Tajā lemjošajā daļā. Tur nav, ka mēs balsojam, tur nu, teiksim tā, bet tur var ielikt jebkuru vārdu, tur ir atstāts, vai mēs neiebilstam, ja tur pietiek ar to, ka neiebilstam, nu teiksim tā. Jā, jā, jo mēs jau, nu, tu, ka esam teiksim... Mēs nevaram to punktu vēl paplašināt, ka mēs neiebilstam, bet arī, bet, nu, kad 12. Norādam, ka nu, nav, nu, gluži papildināt ar 12. Mūsu, punktu. Vai? Jā, papildināt ar 12. Punktu, ne, ar to 11. 11. Nu, nonest uz 12. Jā, un ielikt iekšā to, ko arī teica, ka uzdot visu direktorai vēsties. Nu, tur viss tad jānosauc pašvaldības savienība, tieslietu ministrija. Nu, kaut kā, jo, jo būs palieki tēdes lietas. Valsts kancelēja. Konkrēti uz mūsu nobadu. Viņa ir. Pagad, tur ir trīs punkti. Jā, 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 es vietu tagad. Kur ir trīs? Nē, nu, lēmumu projektā ir trīs punkti. Devīto punktu paplašināt. Pagad, cik ir? Par to ķēmums ir lēmums? Nē, es... Nē, ķēmums ir lēmums par šo jautājumu? Nē, nē, uzklāsu trapiņu punktu papildināt vienkārši. Tur devītais var palikt tā, kā viņš ir. Nē, es atvienu, es to šodien, ka sūtot, tur viens, divi, trīs ir. Tur vienkārši pārnes, numeres. Nē, tur, a, mums ir 90, tur kaut jā, bet tur ir, jā, viss, ok, tur tehniska kļūda. Es tāpēc arī, jā, tāpēc, jā. Papildinām ar to vienu punktu, nu, ka uzdot izpildu direktorai, tur aizsūtīt un tad salikt iekšā visus varamus, tieslietu ministriju, valsts kancelēju, valsts kontrolē, mēs nezinu. Nē, valsts kancelē, tieslietu ministriju, laikam ir tās stūpotos. Un varētu arī saimnes tam juridiskam birojam, lai viņi tad stāstās. Bet vienkārši manis te bija jānorāda, nu, kad mūs kaut kur, nu, ievelk tur, kur nevajadzētu ievelkt. Jā. Nē, nu nav nevien normatīvā, kas tagad nosaka, ka kādai pašvaldībā jāpiekrīt vai nav jāpiekrīt. Ievārdas kolēģi nobalsojuši pa savu budžetu. Pagājušajā gadā. Un viņš ir pieņemts, viņš ir nosūtīts attiecīgi. Tā kā paredz likumu, un tagad mums ir jāļauj vai nenoļauj. Un galvenais, ka tam ir seks vēl, ja tur nebūtu seks, tad jau, nu, vienalga kā balsot. Bet tam jau ir seks atkal, un to, ko pareizi arī teica, nu, lielvārdēju zentiem mēnešiem ievilksies, nu, tie būvniecības, nu, iedzīvotāji nebūs pieejami kultūras nams, nu, un arī nevis ar to. Un sevišķi arī situācijā, ka vispār nav pieejami valsts, kas saņēmumi, lai vēl to pašvaldību darīt. Tāpēc jau viņi arī lika šitos iekšā, ko es saprotu, tik šķils pašvaldību grib darīt nākšanā. Nu, šī situācija, tas vēl nav vienīgais, jo pārējais praksē, kad tiek atsevināts X valsts ceļā nepatikamais īpašums, protams, tā, nu, sākuma cēmēs tik, nu, zemtiem 50 tūkstoši. Bet tā kā tā tādā kontekstā ir izsūstas, Nē, arī tas pats notiek, attiecīgi ir jāsūta varamā pieprasījums, lai viņi dod piegrišanu, neskatoties to, ka normatīvs nosaka, ka šādā gadījumā eiks vēl, lai pārdod cīpašums, tad precīzi no galas necerot, bet tas termiņš bija stipri mazāk. Man klausieties ar kolēģi, jūs tā patrāk, kā pa vidu, jā, kad, nu, vienkārši norādam, ka tas nav mūsu kompetencija un mirs. Nē. Nu, ja mēs norādīsim, ka tas nav mūsu kompetences, tad iznāks, ka mēs atstājam, ka mēs ietēm mēnešiem paliks, jā, bez līdzekļiem, viņiem nebūs to līdzekļi, jo viņi nevar neko darīt. Bet tā jau nav. Bet vispār ne jau lielvārdu tikai cieš, bet visa valsts cieš no šitādas. Nu jā, bet konkrētēji šajā gadījumā lielvārdu. Jūs tur konkrētēji. Bet kā mēs varam balsot pa kaut ko? Nē, mēs jā, neiebilstam. Neiebilstam, nevaram iebilst arī. Bet neiebilstam, tas jau arī ir attieksmes paušana. Cita novada administrīvās teritorijā. Nevaram iebilst, nē, mēs neiebilst, nevaram iebilst, un neiebilst, nu tā. Nē, kaut kāds sviest. Nu var atbalstīt. Nē, nu mēs par šito arī diskutējām, tāpēc arī Kristapam es lūdzu, lai sazvanam pēc iespējas vairāk šīs iespējas. Jā, jūs vienāk sūtījās, un būtīgs ir vēl Jo, ja mēs nepieņemam, ja netiek pieņemts pozitīvu plānu, tas vēl var budžetā, gan ir attīstības plānos, un tā esat Šeit notiek, šeit notiek tālāka novadu sanaidošana savā starpā. Katrs, nu, tomēr padomā, par ko pieņem lēmumus, par ko balsojam. Mēs visi deputāti esam likuma priekšā atbildīgi, ja? Kā jau parasti esam, nu, to sapratuši, te kaut kas nav manā skatījumā riktīgi.
Nē, tas nav. Jā, tas ir galīgi absurds. Kā mēs varam apšaubīt lielvārdas domes lēmumu no vispār? Divus vēl pie divus. A, bet nevar tā, Maris, ka mēs neapšauba lielvārdas domes lēmumu, kurš ir iekļauts un balsots tad un tad, jo tas nav mūsu kompetence. Nē, tā nedarīt pozitīvu vai negatīvu. Jā. Bet tā kādām tiesībām pozitīvi vai negatīvi? Nu, te ir tas, tas Viss, ir negatīvi. Bet kādām tiesībām pozitīvi vai negatīvi? Nu jā. Ar, vienīgais, ko vienīgais tas, ko es arī akti ir cilvēks, kā tādā ziņā, ka, nu, attiecīgi nav īsti, es vismaz izpētot raksturšu plānu, neredzēju kādu tiesas pamatu, kā mēs varam pieņemt plānu, kas attiektos uz citu pašu. Nu, bet tā, tu nedrīkst, tad mums vispār tiesības. Bet pašā brīdī atkal, ja mēs skatāmies no tāda vienkārši elementārā cilvēks, kā viedu, piemēr šo plānu nepieņemsim. Attiecīgi lielvārdē netiks realizēti attīstības projekti, bet, un viņiem arī attiecīgi būs vēlējies. Nezinu, tāpēc vajadz, ko nedomā neviens. Šeit jau nav vikšķīgi gadējums. Bet mēs nevaram šo te jautājumu, nu, steidzībības kārtā griezties tur un tur, lai, nu, norādam tā mums tur divu dienu laikā jāsmiedz informāciju. Lai mums uzliek uz papīru vēlns par ausi. Vai viņi uzliek uz papīru, kāpēc? Studijas skaidrojumu, tas, ko Kristus minēja, viņi ir detalizēti, jo es saprotu vairāk pašaldības, jo šo vērsušās, ka nepiekrīt šādu, tā skaitā liela vārde, kas arī komunicē. Nu, tālāk? Neko, un viņi tieši ir atsūtījuši. Iekrāpšu viņi ir budžetā likumā un skaidrojumā plašāk aprakstīšu tieši par šo lēmu pieņemšanu. Varbūt arī... mēs izējām no šīs situācijas sakojuši, ka domas Mēs deleģējam domas vadību, ja, nu, sagatavot un parakstīt šāda, nu, teiksim, satura, nu, skaidrojumu vēstuli un griežamies gan pie varamā, gan pie valsts kontroles, gan pie visiem šitiem te. Ja, bet to jau mēs varam darīt. Nē, nu, varam teikt, jo jā. Bet mums jau ir vienkārši jābalsīt. Nu, kā, nu, jau divi gadi nestrādāt. Nu, bet, protams, no viņiem jau tas... Kultūras nav divi gadi aktuzāles klāt, neviens pasākums. Bet, nu, es jau arī kā arī uzņemtos atbildību, rīkot izsūli un vienkārši... Viņi nevar rīkot. Viņiem vajag šo te varam. Viņiem vajag tikai saskaņot ar varam. Ar varams tagad sāk sūtīt visām pašvaldībām. Viņš jau aizsūtīja ne tikai Ikšķilē, viņš jau aizsūtīja gan Ķegumam, gan Ogrē, gan Ikšķilē. Cik es zinu par Ogrē, es nezinu, bet Ķegums ir pieņēmis. Nu, tā kā pozitīvi šo atzinu. Pēc no Lībāniem. Paprast varam, es taču nezinu. Bet pareizi Arvīts saka, ka mēs ne Lībām. Bet tas ir no mani jautājums, tas ir varamam. Mēs sev uzdevam Jo lielvārdi, lielvārdi mēs rīkojās... Mēs nebūtu kaut kādu, lielvārdi iešam kaut kādu tu sprungu. Lielvārdi rīkojās atbilstoši pastāvušajā likumdošanai. Nav likumdošana. Nē, bet šito jau lielvārdi atsūtīja, to jau varams atsūtīja. Lielvārdi ir uztaisījis un iesniegus... Es jau kā latviešu tautas teiciens, jo... Ne jau lielvārdi prasa to sasūtīt. Ja tev teiks varams lec, Aliņģi vai uguni mēs liksim? Nē, jā, es tas tikai... Tu, ko Kristaps... Šis lēcas Jā. Ja Marams saka lec, vai ir jālec? Kaspars gribēja izteikt. Es gribēju tikai īsti piebildi. Es arī no sākuma, kad es izplūdu garā uzrunā pirmais, arī tā kā skatījos no šī jautājuma tieši, ka... Absolūti, tā kā no kontrolējušās iestādes mums ir atnācis dokuments, kurš izpildz galā. Uzraugošās, atcerinās, no uzraugošās, no kontrolējušās vēl nav atnācis. Tas vēl atnācis lietas, ka mums ir reiķi. Bet no uzraugošās, jā, būtiski niedz. Sarāto kungu pieredze vienmēr, tā kā, nu, lūk, tad man ar šķika, ka tas ir, nu, absolūti neizprotam, jā, tāpēc es arī tādā. Bet Sarāto kungs tik tā daļļīgi izstāstīja tos lielvārdiešu mērķus. Nē, viņš man nepiemēja, viņš man pieminēja tādā ziņā, ka es tā kā arī varbūt uz to skatos, tā, kā izskanētās tā frāze, ka mēs tā kā izsakam, neizsakam viedokli, bet nobalsojam atbalstīt, lai tad virzās uz priekšu ar lielvārdiešu mērķi, bet kaut kādā veidā neiebilst šim viņu. Mēs nevaram šo jautājumu. Mēs neiebilstam. Mēs varam lept, vai viņiem to vai nevajag, tā kā viņi... Tu mēs arī teicu, mēs pēc būtības viņu neskatām, jo juridiska risinājuma šeit nav. Tas, ko mēs minēt, ka mēs noteikti ir jau...
Jā, ir pamats prasīt varamo, ko viņi mums grib, jā. Mēs, ko jūs gribat? Jā, un mēs ieliekam, papildinām to vienu punktu, jā, un uzdodam izpildu direktorē prasīt skaidrojumu no tām visām, kas var skaidrot. Un pieliekam to teicību, ja varam saka, lec, mēs neliksim. Nē, es domāju, savādāk izpildu direktors ir viss vietā, jā, bet šajā gadījumā jau šis jautājums ir nonācis līdz lēmē. Jā. Nē, nē, to, ko tu teici, tas jau ir pavisam kompetenci. Nē, to, ko teici, papildināt to vienu punktu. Jā, jā, jā. Nē, tieši tā, bet tad... Jā, mēs ir tā, no kā tas punkts? Nu, tas punkts gan ir tā, ka mēs neiebilstam, bet mēs uzdodam izpildu direktoram, sniegt varamam, tieslietu ministrijai, valsts kancelē, es nezinu, varbūt Saeimas juridiskam. Nu, teiksim, nu, šo te, nu, tādā veidā. Skaidrojumu, tu, tas, kas izskanēja, jā. Es tādu noformumu. Jā, es apropu. Nu, nu, deputāti, man Kristapam ir Kristapam skaidrs, jo jau nav vērts, lai domāju, kā viņš viņiem ir. Varbūt tās, nes teikt tiesu un varbūt atliekam un pieņemsim šo jautājumu, mēs varam izskatīt apkārt sēdē. Zāk, tas neko nemājās. Nē, noformulējam, mums ir arī, jā. Bet man ir strādājās, konsultanti. Ar visām mūsu ATR vietām, labi konsultām. Man ir, nē, tas, es neredzu īsti tagad iemals uz šo lēmu projektu, nu, kā atstāt uz izskatīšanu ārkārt domas. Jo mēs, ja jūs tā kā domājat atsevišķu lēmu projektu par šo te, nu, tā kā pieprasījumu sniegt skaidrojumu, pieņemsim tieslietu ministrijai, Saeimas juridiskajai komisijai, ka mēs vēl varētu... Valsts kancelē. Valsts kontrolē labāk. Valsts kancelē jau īsti. Ā, nu jā, nu labi, jā. Nezinu. LPS. Un varbūt ministru kabinetu uzmanību vērst uz šo te situāciju. Bet to, to tad varētu lemt, kāda satura šo te vēstules sniegt, to varētu lemt atsevišķu, ar atsevišķu lēmu domas. Nu, ja jūs gribat, jo šobrīd es pat neredzu īsti. Iemaz un vajadzību atlikt šo te lēmu projektu, lai viņu izskatītu ārkārtas domasēdē, jo šeit tā būtība ir vienkārši par to, vai mēs kā pašvaldība piekrīta vai nepiekrīta, doma piekrīta vai nepiekrīta lielvārdas darījumā. Bet tā kā tam tiesībām mēs varam nu, piekrīt, informācija ir tik daudz, cik viņi ir vairāk, arī mēs paši, nu, attiecīgi es neiegūtu veicot to lēmu projektu, nekam viņi tur ir paredzēt savus līdzekus iztērēt vai ko tādu, un godīgi sakot, Hikšils nav pašu dibē, nu tā arī nekas nemainītos, kur viņi paredzēt savus līdzekus izmantot, ko viņi arī grūda. Jā, mums būs vajadzīgs, šeit mums ir Kristap tā, to, ko es teicu, ja, kaimiņš te uz austrumu pusi, ja, vienkārši, mums būs diezgan daudz, nu, problēmas, negribētu teikt, ja, bet vienkārši nebūs saskaņojumi, ja. Un šeit būtu vērts, ja, nu, noskaidrot līdz galvā pacienties, ja, lai mums nākotnē jau būtu kaut kā trumpi rokās, es pat vēlētu. Tāpēc man cietāk, varbūt tās papildināt šo te pašu lēmumu projektu, nu, ka nebūs, nu jā, pēc šī te trešā punkta lēmumu izpildes kontrola uzdot pašvaldības izpildu direktoram, tad pieņemsim viņu atstāt kā ceturto un trešo uzdot pašvaldību. Domas priekšsēdētājiem vai pienākumu izpildītājiem? Jā. Nu tā vēl ir līdz sagatavot un organizēt lūgumu attiecīgi Saeimas juridiskajai. Lūgumi nav lūgums nav pareizi. Nu tā pieprasīt sniegt skaidrojumu. Pieprasīt sniegt skaidrojumu. Tātad tieslietu ministrijai, ministru kabinetam. Vēl Saeimas juridiskajai komisijai. Komiteja, lai viņi sniedz skaidrojumu par šo situāciju. Jā, jā, jā. Kaut kas jau tuvāk, ne? Jā, jo vēstu uzmanību uz to, ka līdzīgs satura lēmu projektus mēs, nu, tā kā ir jūtā. Nav arī galva, ka mēs esam piekrīt. Cik mēs tagad naudas izlietojam par šo te jautājumu? Bet man vēl drusiņu uztrauc, ko Kristaps teica, ka mums vēl problēmas tikai būs vēl priekšā, jo tagad tie pārējais noteikumi nosaka atsavināšanu virs 50 tūkstošiem. Par ko tu mēs darīsim, ja tagad tik šķiet gribēs kaut ko atsavināt, un sākuma cena būs 30 tūkstoši, un aizies virs 50 tūkstoši. Jā, tad mums
ir viņiem jāskaņo vai nav? Protams, ka ir. Nē, bet ja sākotnēji cena bija 30 tūkstoši. Nu, līgums neprasa skaņot. Nu, mēs tagad palaidžam izsoli, izsolē aiziet virs. A kā mēs varējām palaist izsoli? Tur ir tāda situācija. Ja tātad izsoli notikusi, tad, man liekas, 5 dienu laikā, ja nemaldos, vai 10 dienu laikā ir jānoslēdz šī pirkuma līgums. Un, un? Jā, nu, un sanāk šeit, un sanāk tas, ka, ja mēs nevar noslēgt līgumu, jo var... Tur rodās civiltiesa strīds, kur mums var iesūdēt kāds tiesā un pieprasīt zaudējumus. Un attiecīgai parakstu aizsīgajam personai atliecināt šo zaudējumu. Ļoti skaisti. Tā nav bet, tā problēma, jo arī neviens normatīvais apsūdu nebūtu. Bet šobrīd es... Jā, es gribēju vēl pateikt to, ka varbūt, bet tomēr varbūt šobrīd mēs esam, ja mēs varbūt šo atliekam jautājumu un pieprasam rītdien šo, kā mums rīkoties šīm iestādēm, kā mums rīkoties šajā gadījumā, ka mums nav skaidrs, uz kādu pamatu mēs varam kaut ko lemt, jo sādāk, ja mēs jau nolemsim un tad pieprasīsim, vai atkal nesanāks tur pretējais kaldus tam visam un kad jau pieņemts. Kad jau pieņemts. Nu nebūs tāpēc, ja mēs varams prasa, jo šajā te jau ir prasīts varams, jau prasa mūsu atzinumu. Un tas jau no lēmuma projekta nekur nepazūd, jo šajā gadījumā tā jau nav mūsu brīva iniciatīva. Mēs tagad, nu, mēģinam lemt, nu, ja tā var teikt, jā, pēc varam pieprasījumu, jo varams tagad jau mums pieprasa, ne jau lielvārds domas prasa, jo varams mums prasa tagad šo te saskaņot, jā. Un to, ko Kristaps arī teica, nu, nevērtēt pēc būtības, jā, jo mēs nezinām, kur tie zemes gabali, kāda viņi ir, jā, bet nu, atbalstīt vienkārši šo lēmumu. Bet es domāju, ka Maris tikko arī šo te priekšlikumu. Pa divām dienām lielvārdē notiks kaut kas trijām? Nenotiks, jā. Es gan vienīgi nevēlos būt tik optimistisks ar šaus. Es arī, jā, jo nedēļām ir rakstīt šitos atbildus. Vienīgā, kurai varētu būt tā, vien tā varētu būt tieslietu ministri, jo viņi, nu, iespējams varētu pārsūtīt vienkārt tā. Jā, pārdā, nu tā es tā, telegrāfi. Kaut kā teicu to, ko viņi sniedz atbildās. Bet pārējiem visiem es, nu, es uzreiz jārakstu šodien ikšties teritorijai iekāpēs zapūkstu. Uzreiz jābraukstu. Tur tehnikumi. Jā, tas ir grādās ikšties. Bet es kādreiz svietos, nu, es atbalstītu. Nē, nu, vēl variants ir varbūt tās, ka, ja mēs pieņemam šo lēmumu, un pēc tam, ja mēs saņemam šo tātad kaut kādu skaidrojumus, mēs secinām, ka ir kaut kāds. Mēs varam, nē, bet mēs jau varētu atzīt šo lēmumu pa spēkā neesošu viņam. Nā, arī pēc būtības mēs varam veikt labojumu. Kam nav labojumu? Cik ilgā laikā? Kas tas? Es atvienu skolu. Cik ilgā laikā? Lēmu projektā grūt. Labojums, jā. Mēs arī esam patapinājumi līgumos, kas ir 3 gadus. Nu, attiecīgi lēmumus, kur mēs nododam patapinājumā tālu. Es būtu tik sakot. Pēc 3 gadus. Man ir viss tas lietas. Tam nav. Politika iesaistīta. Es varbūt tad arī vienuši arī tā. Mans priekšlikums būtu tāds, ka atbalstīt šo te lielvārdu domu, šos te lēmumus, nu, atbalstīt, ja, jo mēs jau, nu, tas pats vārds būtu, ja, un pieprasīt visus šos skaidrojumus no tām pārējām, jo pretējā gadījumā, nu, es piekrītu arī tam, ka tas nebūs vienas, divu dienu laikā, tur būs grupa, kas strādās, tur mēnešiem viņi sūtīs tās atzīmes. Cik man ir pieredze tas jau ir mēnešu laikā, iedomājums, ja, mēs tās mēnešu paies, a viņi jau gaida no pagājušā gada. Nu, budžeta pieņemt. Tu māk ar lielvārds. Cik es saprotu, lielvārdi ir ar ogri vienojusies. Par ko? Par šādu te saturu. Man nav informācijas, tikai zinu, ka ķēdu, ne, par ogri es neko nezinu. Kad ir? Nē, es par to neko nezinu, es tikai zinu, ka ķēdu es ir. Ka ķēgumā bija domes sēdi un ķēdu. Nē, viņiem jau es nezinu, kas viņu ēnas, viņi jau tagad taisa savus divus atsevišķus novadus, tagad viņiem jau ir ārkārtas domes sēdes un viņi taisa. Lasījumu bez. Jo viņa mājaslaps uzdot sagatavot lielvārdus. Nu, ja divi novadi, tad jau, nu, ko? Apriekš, kam tur iekšķi darīs. Bet varēs jau prasa, nē, nu, tas jau tā, bet šito jau neprasa lielvārdus. Bet jūs saprot? Es saprotu visu, jā. Kāda argumentācija, pamatojums, kamēr vēl šis likums nav pieņemts, saimā. Viņi vēlās tās projekts. Kādas setes varbūt, ja mēs vēlās tās projekts. Nogājām projekts, nāk un mainās, jā. Šobrīd tas ir tā, ka mums... Es personīgi, nē. Es tur jūtu, kaut kas nav riktīgi.
valstī notiek visādas jocīgas lietas. Bija man arī manā dzīvē gadījums, kad es vadīju lielu, lielu uzņēmu padomu, un toreiz, kad sākās tā krīze, un kad bija tās algas jāsamazina. Un ministri... Ceļu pārvaldīnā? Nē, par Latvijas pastu. Latvijas pastu. Jā, un tad, kad, un tad, kad, un tad, kad ministrs kabinets kavējās ar tiem noteikumiem, tad pēkšņi pienāca un teica, ka jāpieņem ar atpakaļējošu datumu. No? Kur valdes locekļi teica, ka viņi viennozīmīgi tiesāsies, konsultējoties ar juristiem, viņi teica, pie mums nevar pieņemt likums ar atpakaļējušu datumu. Un tad bija ļoti liels tāds, jā. No? Kur grib ievēl tieši. Arī tā bija, no? Arī bija kaut kāda krīze, pārēja un vispārēja. No? Es varbūt aicinātu ar tomēr to tādu konspirācijas teoriju. Neiebilst lielvārdus novadu. Nē, es domāju, ka tā situācija ir neizprotama arī pašai lielvārdus novadu pašvaldībā. Bet, nu, ja viņiem tomēr ir mērķis realizēt šos zemes gabalus un izmantot šos te līdzekļus. Nē, par to tas stāsts. Es jau sāku. Nu, kā viņam pagājušajā gadā pieņēma? Jo pagājušajā gadā. Sakarā to tā ir reforma, ko tagad arī sakas, tagad tie. Reformas projekts, un tagad it kā ir kaut kāda pārējais noteikuma, kas it kā nav noteikusi tādā. Es jau saprotu, ka tūlīt nākotnē būs jāveido apvienotās finanšu komitejas. Kurā ietilps 4 novadu, nu, ja tas tā būs. Nē, es saku, ka būs. Šeit tas pats stāsts, bet nav. Ka to jau es arī saku, jā. Un tad arī lēms par tiem jautājumiem tādiem. Nu, tad jau mēs ikšķilam neko nelēmsim. Rīgas mājas. Nē, kad tik mums neiznāk rīkšķilam. Es domāju, ka vajag tā vēstuli sagatavo, tad ir Marisa Maraks. Tad viņa principi. Pēc šīs diskusijas arī, nu, kad juristi domes, izpildu aparāts, gan lēmēja vara, galīgi nav skaidrs, ja par šim te piepasījumi, jā, un kaut kā tā. Jo es viennozīmīgi domāju, šeit ir, nu, tāda praksa tiks ieviesta arī saistībā ar, nu, teiksim, citiem lēmumiem, kur mēs lūksim kaut ko atsavināt, un, nu, pieņemsim nogriezt saskaņos ar ievārdu šo te, es esmu pārliecināts par to, nekad nevajag teikt pārliecināts, šoreiz es teikšu, ka esmu pārliecināts, bet tālāk, nu, teiksim, tiks pievilkt kā leģitīma tīva darbība, ja, ar šādiem domas lēmumiem. Es personīgi neatbalstu šādu ceļojumu. Vienkārši, ja var višķi kaut ko vēl noskaidrot, tālāk ar stāvēt. Nē, nu, es personīgi es savu, atšanās darām un lēmjam, bet... Būtu par to, ka atliek tas pāris dienas neko nemainīs. Nu, kaut vēl nedēļ. Izdiskutēja, vēlreiz, šobrīd ir tātad mums šis lēmuma projekts, bet tur ir, viņš ir garāks, ir papildus nosūtīts e-pastā, nu, pēdējā versija, un tur arī pareiši tie lēmuma punkti bija 1, 2, 3, nevis 91, kas tur kļūdēm trāpījušies ir. Un ir tāpatās arī, kur pakonsultēties un saliek varbūt visu kopā, un varbūt tās tas gala variants varbūt tās ir bišķiņi, varbūt viņš nav kā lēmumu, bet lēmumu par to, ka mēs nosūtam tātad šo vēstuli arī attiecībā uz varamam par šo situāciju, kurā mēs tātad norādām, ka mēs nevaram iebilst un neiebilstam par lielvārdas domas šiem lēmumiem atsavināt šo. Mums nav tādas tiesības. Un tā, nevis, ka pieņemam labūt lēmumu, bet es ar kuru vēl vajadzētu vēl iziet cauri. Un, Maris, vēl es tev papildināšu. Mums ir ļoti, nu, pagājušais gads ir bijis saspriedis. Mēs esam ļoti sarežģītās situācijās bijuši un gatavojuši dažādas domas lēmumu projektus. Un jāsaka paldies gan kolēģiem, gan arī mums visiem, ja, ka mēs nekādas muļķības neesam sarakstījuši un pieņēmuši, nobalsoši. Vismaz, nu, nerādās, ka tāds būtu tiktu virzīts no vadības puses. Un es arī, nu, domāju, ka no vadības ir vienmēr arī atkarīgs, ja, ko mēs virzam, ko mēs arī kā pārliecinām, mūsu kolēģis deputāts. Es personīgi, man ir tāda sajūta, ka tur ir kaut kas galīgi šķīvi, greizi varbūt ar izteikt zemteksta. Laikam tāds vecums, jā. Nē, nu, un arī tas būtu arī tāds
ka mēs akli nepaļaujamies tikai vienas ministrijas norādījumiem, kur nav vispār likuma pamatojuma, kāpēc mums tas būtu kaut kas jādod ja? Uz vienas vēstules. Tā kā, nu? Nu, tā. Bet nekas personīgs, protams, bet vēlās pašvaldības. Tas tiks. Nu, jūs gan jau esat. Un... Viens. Tad ir priekšlikums tātad šo lēmumu projektu atlikt. Vispār neskatīt pēc būtības? Nē, sagatavot. Ko tu skatīs? Nē, nē, es tevi mēģinu saprast, ja mēs balsojam, tad pa ko mēs balsojam. Jo tagad, ja kas mums ir, tad ir jāievērstā atbalstīt vai neatbalstīt. Vai mēs, nu... Ir priekšlikums tātad no manis ir atlikt pārstrādāšanai, šī lēmuma projekta pārstrādāšanai, precizēšanai, un tad pēc tam sasaukt ārkārt domas sēdi. Es tomēr uzmanību, ka piemēram pie nosacījuma, ja līdzīgi lēmuma projekti turpmāk kļūs par ikdienu, tad galvenais, lai šis mūsu lēmums atlikt vai nebalsot par šo lēmumu projektu, ne kaut kādā veidā nekaitēm mums pašiem, kas mums sadarbībā nevēlētu skolēt. Mēs tam vienkārši tā domājam. To, kad līdzīgs atvar lēmu projektu var būt, jo tā neskaidrība pārmaiņu laikā viņi vienmēr ir, es pieļauju, ka arī ministrijā nav līdz galam skaidrs, viņiem ir uzdevums, bet kā to realizēt līdz galam nav skaidrs, un tāpēc arī ir šajā šāda satura lēmu projektu, un neskaidrība pašā ministrijā šobrīd. Bet es tomēr aicinātu varbūt tāds nepārspēlēt to nozīmē šobrīd. Ja ir jāizvēlās balsot vai nebalsot, tad, ja mēs pārstrādājam lēmu projektu, mēs pārstrādājam, bet nu cieši kolēģis, tomēr mēs varētu tomēr to darīt tiešām maksimāli īsāk. Nē, es to neatrot uz mēnesi vai. Nē, noteikti. Es domāju, nedēļas laikā to mēs varam izdarīt. Jā, es prognozēju, ka iespējams, ka varbūt tās pat pirmdien, nu tā. Šobrīd prognozēju, ka varētu pirmdienas vakarā sasaukt šo ārkārtas sēdi, bet ikdāk gadījumā, es domāju, līdz nākamajai trešdienai noteikti tas būs. To izdarīsim. Nu, bet, ja gadījumā, teiksim, nav tāds normāls skaidrojums no tām ir, ko tad mēs darām? Viņš arī nebūs tāds normāls. Nē, nu, es saku, mēs jau... Jā. Kaut kādam jau ir jābūt? Nē, es jau saprotu, kaut kāds ir divs. Mums ir tādas spēcības juristi valstī, lai ir. Nebūs pirmā, nē, protams, ka nekāds skaidrojums nebūs, jā. Nē, mēs nekādus prunguļus negribam likt vēlvārdēju un saprotam, ka tas ir viņiem arī nepieciešams, jo iestrādāts jau arī budžetā un visi plāni ir un pamatojums arī ir redzams un pamatots tam un es, kā es arī minēju, tad ir sevišķi šī gadījumā, kad tātad valsts kasa aizņēma un nav pieejami, ka tas tikai normāli, bet nu, es domāju, tā tiešām būtu varbūt korekti, ja mēs to lēmumu noslīpētu līdz labi, jā, juridiski un tad pieņemam. Vai varam balsot par šo priekšlikumu? Jā? Kā mums ir jābalso vispār beigās, vai mainām par to sāk, ja mēs lemjam par satvaru? Par priekšlikumu tātad atlikt šo... Atlikšana jābalso. Jābalso, ja kurā gadījumā? Nē, es kurā gadījumā. Kurā gadījumā? Ja kurā gadījumā? Atlikšana vai... Nu, par atlikšanu vai... Bet par atlikšanu vienkārši nebalso, tur tad jādod uzdevumus, kam tur vērsties. Es tā domāju, ka kolēģi uzzinās, kur vēršties. Nē, bet tam jābūt lēmuma projektā, pa to esi. Tā, ka mēs pa lēmuma projektu vispār nebalsojam. Nē, mēs balsojam, kad izņemt no dienas kārtības un atlikt skatīšanu. Atlikt līdz nedēļai, ja? Tad mēs... Tad vienojušanās. Nu, vienojamies, ka līdz nedēļai juris strādā, griežās šajās visās institucijās pēc iespējas vairāk un arī tātad pakonsultēties varbūt tās vēl kādu. Balsojam, ja? Tad par šādu priekšlikumu. Lūdzu. Tad kurš par šo priekšlikumu? Pret? Atturās? Paldies. Tā. Tad ir... Vēl viens papildu jautājums, ko iebalsojām vienas kārtībā par amatu savienošanu atļauju laimītēs NKN sostēju.
Lūdzu, vienu, zinām vienu. Man arī jāsāk rēdumu precizē sagatavot lēmumu projektu, ir nepareizi datumi, viņš iesniegu no Elītas signāls. Es redzētu, būtu 24. februāri lēmumu projektā ir trešais, tas ir Tā, un par lēmumu projektu ir saņemts laimīgas signāls, kas iesniegu mums ar lūgumu atļaut savienot Ikšķels no pašvaldības pirmsskolas izglītības iestādes Čiepuriņš vadītājas samatu ar izglītības un zinātnes ministrijas Eiropas sociālā fonda projekta 10.1.3 atbalsts pētījumiem Eiropas Savienības fonda 2021-2027. Gada plānošanas periodu ieguldījumu priekšnosacījumu izpildes nodrošināšanu izglītībā vecākā eksperta amatu. Iespējams, skaidro, ka vecākā eksperta būtu pienākumos ietilpst projekta īstenošanai nepieciešamo darbu organizēšanu, dalību tehniskās specifikācijas sagatavošanā, pieņemto izglītības dokumentu izskatīšanu un analīzi, kā arī konsultāciju sniegšanu ministrijas darbiniekiem un ierosinājumu pirmsskolas izglītības jautājumos. Lai veicinātu pirmsskolas un sākumskolas izglītības posmu pēcpacību kompetenci izglītības realizēšanā. Izstrādājot atbalstu rīkus gan skolotājiem, gan izglītotājiem. Un lēmīt arī apliecina, ka minēta lēmatu savienošana neradīs interešu konfliktu un nebūs pretrunā ar valsts komitpersonas ētikas normām, kā arī netraucēs tiešo darbu pienākumu pildīšanai. Viss. Paldies. Ir kādi jautājumi? Ja jautājumi nav, tad... Lūdzu, balsosim par atļauju laimīties inkarnēs ostē, tātad savienot šos amatus, kas par? Kungi, kas par? Kas pret? Atturās. Paldies. Lēmums pieņemts. Pēdējais jautājums atradīja sēdes slēgtā daļa. Tāpēc lūdzu klātasošos